Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 16. Nodaļā. Kad sabata diena bija pagājusi, Marija Magdalēna un Marija, Jēkaba māte un Salome nopirka smaržīgas zāles, lai ietu un svaidītu Jēzu. Nedēļas pirmajā dienā, rīta agrumā, saulē lecot, tās nāca pie kapa un sarunājās savā starpā. Kas mums novels akmeni no kapa ieejas? Pacēlušas acis tās redzēja, akmens jau novelts, bet tas bija ļoti liels. Ienākušas kapā, tās ieraudzīja baltās drānās tērptu jaunekli, sēžam labajā pusē, un tās izbijās. Bet viņš tām sacīja, nebīstieties, jūs meklējat Jēzu nācarieti, krustā sisto. Viņš ir augšām cēlies, un viņa šeit nav. Redziet vieta, kur tie viņu nolika. Bet ejiet un pasakiet to viņa mācekļiem un Pēterim, viņš pirms jums aizies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsit, kā viņš jums sacīs. Iznākušas no kapa, tās metās bēgt prom, tās trīcēja un bija satriektas, un nestāstīja nevienam neko, jo baidījās. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo rītu, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jāņa evaņģēlija noslēgumā mēs varam lasīt, ka vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Tātad Jāņa evaņģēlijas un arī citi jaunās derības raksti mēģina sniegt par Jēzus dzīvi kādu svarīgu liecību. Proti, ka viņš ir Kristus, burtiski izredzētais, ka viņš ir Dieva dēls un ka tiem, kas viņam ticēs, būs dzīvība. Bet ko šie vārdi nozīmē? Kā šādu liecību saprast? Un kā tas viss, kas par Jēzu rakstīts jaunajā derībā pirms apmēram 2000 gadu, kā tas attiecas uz mūsu dzīvi šodien? Atbilde uz šiem jautājumiem, manuprāt, ir rodama apustuļa Pāvila rakstītajā Korintiešiem, kur viņš atgādina, ko viņš tiem savulaik bija sludinājis. Pāvils to dēvē par evaņģēliju, labo vēsti, un uzsver, ka tieši to pieņemot, pie tā turoties, tajā pastāvot, korintieši, un ne tikai viņi, piedzīvos savas dzīves glābšanu. Kā mēs to dzirdējām lasījumā no pults, Pāvils raksta, es jums nodevu to, ko pats esmu saņēmis. Kristus mira par mūsu grēkiem, tika guldīts kapā un trešajā dienā augšām cēlās. Es domāju, ka apzināti vai neapzināti, bet apustulis šajos vārdos izsaka cilvēka dzīves, cilvēka eksistences, ja tā var sacīt, trīs dažādus līmeņus. Trīs dažādus līmeņus, kuros notiek mūsu dzīve.
Un es esmu pārliecināts, ka ieraugot un saprotot šos trīs līmeņus, mēs arī ieraudzīsim savas dzīves saistību ar Kristus dzīves notikumiem un tās unikālo ietekmi uz mūsējo. Pirmais līmenis ir cilvēka paša rīcība un aktivitāte. Tas ir kā mēs paši šajā pasaulē darbojamies. Otrs līmenis ir tas, kā pret cilvēku attiecas un ko ar viņu dara viņa līdzcilvēki. Bet trešais līmenis atklāja Dieva attieksmi, Dieva darbību pie cilvēka dzīves un likteņa. Tad lūk, pirmais apgalvojums Pāvila pasludinātajā evaņģēlijā ir: Kristus mira par mūsu grēkiem. Jā, cilvēka nāve ir viņa aktivitāšu galējā robeža. Tādā nozīmē, nāve vienmēr ir daļa no cilvēka dzīves. Ar nomiršanu noslēdzas cilvēka atbildība. Ar to beidzas viņa spējas izdarīt izvēli, īstenot savus lēmumus, mainīt un virzīt savas dzīves gājumu un ceļu. Protams, ir domātāji un filozofi, kuri apgalvo, ka patiesībā arī jau dzīves laikā cilvēkam nav nekādas brīvās gribas, nav nekādu iespēju pašam kaut ko izvēlēties un kaut ko mainīt. Viņi saka, ka absolūti viss cilvēka dzīvē notiek saskaņā ar noteiktām likumsakarībām un tādēļ tieši tā un nekā citādāk. Daudziem šāds fatālisms, šāda nolemtība ir patiesībā ļoti simpātiska. Īpaši brīžos, kad mūsu dzīvēs notiek nepatīkamas un neizskaidrojamas lietas. Tad mums gribas domāt, nu, ka ja es pats nesaprotu, kas notiek, nu, gan jau ir kāds augstāks spēks, kas visu zina, kas visu lemj manā vietā. Un uz kādu brīdi tiešām paliek vieglāk, jo rodas izjūta, ka es tomēr it kā saprotu, kas notiek. Un otrkārt, es varu, es drīkstu neuzņemties atbildību par notiekošo. Jo pār manu dzīvi taču valda augstāki spēki. Es pats tur īsti neko mainīt nevaru. Notiks tas, kam jānotiek. Es domāju, daudz no mums ļoti labi atpazīst šādu izjūtu par dzīvi. Taču tas nav tas, kā uz cilvēka dzīvi raugās Bībele, svētie raksti. Lai arī Dievam neapšaubāmi ir kādi lielie plāni un nodomi pie savas radītās pasaules, cilvēkam ir uzticēta atbildība aktīvi līdzdarboties pie šīs pasaules veidošanas, ar savu attieksmi, ar savām izvēlēm, ar savu darbošanos, ietekmēt savu dzīvi un visu pasauli, vai nu uz labu, vai dažkārt, vai ļoti bieži, arī uz ļaunu. Izcilajam zviedru valsts vīram, un es uzdrošināšos sacīt arī 20. Gadsimta mistiķim, Dāgam Hammarskjöldam, pieder atziņa, ka mēs nevaram izvēlēties savas dzīves, sava likteņa ietvaru. Taču mūsu atbildība ir tajā, kā mēs to piepildām. Viņš saka, tas, kurš ilgosies pēc piedzīvojuma, to piedzīvos, atbilstoši savai drosmei. Tas, kurš vēlēsies sevi ziedot, tiks ziedots, atbilstoši savas sirds šķīstumam. Bet katrs mēs izdarām izvēles. Katram mums ir savs pienesums šajā pasaulē. Kad apustuls Pāvils izteica pārliecību, ka Kristus nomira
par mūsu grēkiem. Viņš, būdams labs rakstu pazinējs, atsaucās uz tā saucamā cietēja kalpa aprakstu pravieša Jesajas grāmatā, kur sacīts: nicināts un ļaužu atstumts, vīrs, kam brūces un kas pazīst sāpes, itin kā tāds, no kā apslēp seju, nicināts, un mēs viņu nepar ko neturējām, taču viņš nesa mūsu sērgas un uzņēmās mūsu brūces, bet mēs viņu uzskatījām par piemeklētu, Dieva sistu un pazemotu. Viņš tika caururupts mūsu pārkāpumu dēļ, sists mūsu vainas dēļ. Lūk, Pāvils grib sacīt, tā bija Kristus apzināta izvēle. Nest, uzņemties līdz cilvēku sērgas, uzņemties līdz cilvēku brūces. Un šāda izvēle nekad nav viegla un nav pašsaprotama. Mēs taču, kurš labāk par mums zina, ka mēs daudz labprātāk izvairāmies, cenšamies izvairīties no sērgām, slimībām un brūcēm, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, gan no pašu radītām, kur nu vēl vairāk no līdzcilvēku radītām, jo kuram tad gribas, lai sāp, kuram tad gribas, lai ir grūti? Pašsaglabāšanās instinktu pārvarēt, tam vajag drosmi, tam vajag daudz plašāku dzīves redzējumu. Minētais Dāgs Hamaršelts savā dienas grāmatā reiz rakstīja: par visu, kas bijis, paldies, visam, kas vēl būs, jā. Un tā nebija viegtprātība vai tāda izrādīšanās no viņa puses. Šī atziņa, šī atvērtība, šī atziņa izrietēja no paša Hamaršelta garīgajiem meklējumiem un tādas dziļas, fundamentālas uzticēšanās Dievam. Viņš rakstīja: es nezinu, kurš vai kas uzdeva jautājumu. Es nezinu, kad tas tika uzdots. Es pat neatceros, ka būtu atbildējis. Un tomēr vienā brīdī es tiešām kādam vai kaut kam atbildēju ar jā. Un no tā brīža es biju pārliecināts, ka eksistence ir jēgpilna un ka tieši tādēļ arī manai dzīvei, sevis atdošanai, ir mērķis. Tad lūk arī Kristus ļoti apzināti, ļoti mērķtiecīgi bija klātesošs šajā pasaulē, caur to, ka uzņēmās jā mūsu vainas un mūsu brūces. Taču redziet, un arī to mēs diezgan labi zinām, lai kāda būtu mūsu pašu apņemšanās dzīvot aktīvu, atbildīgu dzīvi sev un līdz cilvēkiem par svētību, tas negarantē, ka mēs tiksim saprasti, tas negarantē, ka mēs tiksim pieņemti un novērtēti. Ļoti bieži notiek pretējais. Un tieši tas notika arī ar Kristu. Viņš ne tikai netika saprasts, netika pieņemts un novērtēts, bet tika pasludināts par grēcinieku, ļaundari, Dieva atstumtu bezdievi. Un viņš ne tikai dzīvoja un nomira, bet tika apsūdzēts, nogalināts un, kā lūk rakstīja Pāvils, guldīts kapā. Un zīmīgi, ka pati valoda izsaka, lūk, cilvēka otrā eksistences līmeņa būtību. Pati valoda saka priekšā, tajā neesam aktīvi mēs paši. Tajā līmenī kaut kas tiek darīts ar mums. Un mēs to vairs nekādi nevaram kontrolēt.
ko cilvēki domā par mums, kā viņi attiecas pret mums un ko viņi nereti ar mums dara, kā izrīkojas. Tas ir kaut kas, kas notiek ar mums. Jā, neraugoties uz visu labo, ko Jēzus savas dzīves laikā darīja, pravieša Jesajas vārdiem runājot, beigu beigās viņš vienalga tika nicināts un atstumts, no viņa vairījās un viņu nepar ko neturēja. Viņš tika uzskatīts par paša Dieva sistu un pazemotu. Lai gan, kā jau sacīts, viņš nesa līdz cilvēku sērgas un uzņēmās līdz cilvēku brūces. Kamēr mēs esam dzīvi, nu mēs vēl varam mēģināt sevi kaut kā aizstāvēt, kaut kā pretoties tam, ko ar mums grib darīt un kā ar mums grib izrīkoties citi. Lai gan jāatzīst, ka nereti, gan arī pat dzīves laikā tam vairs nav nekādas nozīmes. Ļaužu pūlis, sajūtas vienotību, sajūtas kopīgi ienaidnieku, vairs nav apstādināms. Tā arī Kristus dzīves iznākums bija diezgan skaidrs un paredzams jau no paša sākuma. Zinot to, cik ļoti viņa pasludinājums un rīcība nesaskanēs ar valdošo reliģisko un politisko aprindu interesēm un loģiku, nu, ik viens ar intuīciju apveltīts cilvēks jau varēja diezgan droši prognozēt iznākumu. Ja kaut kas bija atkarīgs no paša Jēzus, tad tikai pašā sākumā viņš varēja sevi pasargāt tikai vienā veidā. Nesludinot, neiesaistoties, nedarot. Respektīvi, stāvot malā, noskatoties uz notiekošo no malas. Skaidrs, ka tā būtu drošāk. Skaidrs, ka ļoti bieži tā rīkojamies arī mēs paši. Mēs jūtam bīstamības un briesmas un labāk pastāvam malā un paskatamies, kas notiks. Bet tikpat skaidrs arī ir tas, ka tad tas vairs nebūtu viņš. Tad tas vairs nebūtu Kristus. Skaidrs ir tas, ka tādējādi viņš jau no paša sākuma tad būtu nodevis un aizliedzis to pieredzi, kas viņam bija attiecībās ar Dievu, viņa attiecībās ar debes Tēvu. Un te mēs nonākam pie mūsu dzīves vai mūsu eksistences trešā līmeņa. Proti, evaņģēlijas spēks ir tajā, ka tas atklāja un parāda katra cilvēka dzīves vēl vienu nozīmīgu un varbūt pat patiesībā nozīmīgāko aspektu, kā pret mani attiecas Dievs. Jā, Kristus dzīvoja pilnasinīgu dzīvi, viņš nomira drosmīgi, pārvarējis neziņu un bailes, līdz galam apliecinājis savu pārliecību un pieredzi ar Dievu, un tad viņa fiziskā dzīve beidzās. Tāpat kā beidzas jebkuram. Tātad tur ir mūsu aktivitāte, mūsu darbošanās, miršana un nāve ieskaitot. Pāvils to aprakstīja ar vārdiem, Kristus nomira par mūsu grēkiem. Bet cilvēka dzīves stāsts tādējādi vēl nav izstāstīts. Cilvēka dzīve nevar līdz galam saprast, vienkārši novērojot to, ko viņš dara. Tāpēc cilvēka dzīves otrais līmenis atklājas mūsu līdz cilvēka aktivitātēs, pie un ap mums, gan dzīves laikā, gan pēc tās. Un par Kristu runājot, Pāvils to apraksta, viņš tika guldīts kapā. To ar viņu izdarīja, nonāvēja un guldīja kapā. Jā, tajā atklājās viņa līdz cilvēka attieksme, un spriedums. Taču arī ar to, paldies Dievam, cilvēka dzīves stāsts nebeidzas. Un to Pāvils sauc par evaņģēliju.
Kristus mira par mūsu grēkiem, tika guldīts kapā un trešajā dienā augšām cēlās. Ja precīzāk tulkojot, trešajā dienā ir ticis augšām celts. Un atkal pati valoda izsaka kaut ko būtisku. Viņš ir ticis augšām celts. Tas ir izdarīts, to nekas vairs nevar atcelt, to nekas vairs nevar izmainīt. Un pats svarīgākais tieši tajā atklājas Dieva spriedums un vērtējums par Jēzus dzīvi. Kā raksta kāds teologs, Kristus augšām celšanās vēstījuma būtība ir tajā, ka Jēzus dzīve, darbs un pasludinājums, kuru noraidīja varas pozīcijās esošie, kas viņu nogalināja, tomēr ir Dieva akceptēts. Dievs attaisnoja Jēzu, atstumto un krustā sisto. Kādēļ Pāvilam bija svarīgi to sludināt? Kādēļ viņš tieši to nosauca par evaņģēliju vēsti? Kādēļ viņam bija svarīgi, ka cilvēki to dzird, ka cilvēki to akceptē? Nu tāpēc, ka tas pasaka kaut ko ārkārtīgi būtisku par Dievu, par viņa attieksmi pret cilvēkiem un to, kas notiek cilvēku dzīvēs, kas notiek viņu attiecībās. Dievam rūp cilvēku dzīve. Dievam rūp, lai tajā izpaustos taisnība, līdzjūtība, mīlestība. Kristus bija šo Dieva rūpju un attieksmes iemiesojums un liecība. Kristus augšām celšana ir galējais apliecinājums, ka nav tāda spēka šajā pasaulē, kas varētu atcelt Dieva labo nodomu pie cilvēka dzīves. Nav tāda spēka. Un ja to mēs pieņemam, ja tajā mēs pastāvam, pie tā stingri turamies, tad lēnām un pamazām arī mūsu dzīve piedzīvo radikālas pārmaiņas, jeb kā Bībele saka, pestīšana. Jā, Kristus nomira par mūsu grēkiem, tika guldīts kapā, un ir ticis augšām celts, lai Jānis vēlāk ar drošu sirdi un skaidru prātu varētu liecināt, Dievs ir mīlestība. Un mēs, kas šo vēsti dzirdam atkal un atkal un atkal, beidzot saprast un piedzīvot, cik ļoti tas attiecas uz katru no mums, un cik ļoti šāda pieredze spēj mainīt arī mūsu dzīvi un likteni. Amen.